Jā, viens visu laiku domāju, kā ierakstīt līdz 10 minūtēm tēmu. Respektīvi aktuāli jautājumu, kur gribu pacelt, jeb aktualizēt. Bet es saprotu, ka 10 minūtēs es neiekļaušos. Tādēļ, lai ir kā ir. 10 minūtes, jo lai arī TikTokā būtu iespēja to izvietot, bet nu labi, kā būs, tā būs. Bet jā, šis ir sen nebijis monologs par... Par vienu lietu. Es gribu minēt, ka rekur piemēram ir lāpsta, ar kuru es tīru šo pūkaino sniegu. Jā, kas man reku palīgs atnāca. Re. Šai lāpstai, šai te, ir aptuveni 19 gadi. 19 gadus katru ziemu es ar viņu strādāju. Un ja man kāds tagad piedāvās jaunāko modeli, mēģinās ieskaidrot, ka šito viņu prāt esošo mēslu man nevajag, es, protams, viņu pasūtīšu 3 mājas tālāk. Bet... Aizies pie dīķu, piesēdīšu. Jo, redziet, pēdējā laikā, nu tā aktuāli, ņemot vērā, ka mums valstī pie varas ir, nu tādi, tiksim tā, garīgo atpalīdzību, tā viens šķiet. Un visiem iespējamiem veidiem cenšas vairot, inicēt un uzturēt neidu. Tad, nu, protams, tā, es uzskatu tieši tā iemesla, kā arī nezināšanas dēļ, cilvēki man, reti kurš, bet sāk rakstīt komentāros. Ot, piemēram, pie video, kur ir Imanta labdarības akcija, un mēs vienmēr esam uzsvēruši, kad nešķirojam cilvēkus. Ne pēc valodas, ne pēc auguma, ne pēc svara, ne pēc kā. Un būtībā, bļāviens, es jau 4 gadus, teiksim tā, publiski runāju. Iepriekš es rakstīju, tagad es tā sakā arī ar video, audio. Pagad nav ko uz manīm lūrēt. Vasies kāds priedz. Dīķis jau ir aizsalsi. Un šie, teiksim, pie maniem video un man materiāli reizēm uzrodās troļi, protams, kas mēģina paraut uz kaut kādu naidu. Un pēdējā laikā arī it kā reāli profili. Un galvenais tiešā tekstā, bļāviens, labi, tu viņiem ieeji atskaties, un tu saproti, ka viņiem nav neviena drauga vai kaut kādu 17 vai 50, jā. Un skaidrs, ka ar tādiem draudzēties īsti neviens negrib. Bet tiešā tekstā man arī jautā jau, kas tev pa problēmām? Kāpēc tu nešķiro? Šodien vispār normāls komentārs. Tev bail paust savu patieso attieksmi pret krieviem? Savā ziņā es varētu palikt uz pauzes pēc šādiem apgalvojumiem manā virzienā, bet es saprotu, ka ir slimi cilvēki. Ir slimi cilvēki, kuri, nu, viņiem jau arī varētu būt pensijas vecums un tamlīdzīgi. Nu, vienkārši viņi ar galvu ir slimi jau visu mūžu, visdrīzāk. Ir liela daļa, kuri relatīvi nesanā vēsturē vēl pautos šūpojās, un vienkārši viņi nezina. Nezin. Un līdz ar to, ka viņi nezin daudz svarīgas lietas par mūsu valsti, par mūsu cilvēkiem, par mūsu tautu, viņi var atļauties, ka viņiem šie te garīgie invalīdi, kas ir pie varas, kā saka, smadzenes iepravī tajā virzienā, ka tiek veidots naids, balstoties uz valodas prasmēm,
balstoties tur, es nezinu, bļāviens uz vēl kaut kādām tur prasmēm. Un reāli es pēdējās dienās saņemu tādus brin pārmetumus bez maz vai ev. Kā tu atļaujies? Kā tu atļaujies? Viņi visi ir jašķiro. Bez maz vai imantas variantā mums ir jāpārbauda, kad kurš ir piedzimis, par ko kādreiz ir balsojis vēlēšanās, vai viņam nav radi Āfrikā. Tas ir viens. Otrs, kāpēc es neizsakos slikti pa krieviem, kāpēc es neizrādu savu naidu pret viņiem. Nu, tad šis video būtībā ir, nu, es neteikšu, tāds kā, es neteikšu ziedojums, bet tāds atbalsta variants, jā, nu, tāds mana atbilde visiem atsaldētajiem. Es paskaidrošu, kāda man ir pozīcija. Bļāviens, kur skaists sniegs snieg. Paskaties, kas te skatu. Un kur skaists sniegs snieziņš, žoka, jūs neredzat fonā, es pieņemu, man kamera tik laba nav. Es paskaidrošu, kāda man ir nostāja šajā jautājumā. Bet es vēršos vairāk pie tiem, nevis pie tiem troļiem, kuri ir savās fermās un palīdz runājošajām galvām politiskajām uzaudzēt savu auditoriju. Bet es runāju vairāk ar tiem, kuri nezinu. Jo gluži elementāri viņi vēl nebija radīti. Tātad, ņemot vērā, ka man bija vecāki, man bija vecvecāki, tāpat kā arī viņiem daudziem. Un ņemot vērā, ka es esmu 84. Gada ražojums. Un pirmos savus 15 dzīves gadus pavadīju mikrorajonā Imanta 5. Tad es pieļauju, ka es varu teikt to, ko es saku par šo tematiku. Bet ja kādam nepatīk, tad vienkārši klausoties kādu citu. Bija periods, gribat jūs to vai negribat, bet bija periods, kad šī te teritorija, kurai ir tā kā simbols, jā, labi šodien, kas simbols, es labāk neteikšu, bet teiksim arī labi par karogu, jā, ir sarkana, balts sarkanais, kuras nosaukums ir Latvija, un kurā mēs dzīvojam. Šī teritorija bija Padomju Savienības sastāvā. Tieši tāpat kā šobrīd viņi ir Eiropas Savienības sastāvā, visādu alianšu sastāvā, viņa tajā laikā bija Padomju Savienības sastāvā. Šajā valstī dzīvoja divreiz vairāk iedzīvotāji kā tagad. Piemēram, 84. Gads, kurā tiku teiksim tā saražots arī es, ja tā to varam izteikties, bija augstākā dzimstība šķiet vēsturē. Arī par to nav runa. Bet tajā laikā šajā valstī skolas, izglītības iestādes, nevis visas, bet lielākoties bija krievu valodā. Un tas ir loģiski, tāpēc, ka mēs bijām Padomju Savienības sastāvā, mūsu valstī mācījās, tāpat kā arī šobrīd mācās cilvēki no dažādām citām, valstīm, republikām, šobrīd tas ir Eiropas Savienība vairāk, un ne tikai, ka brauc pie mums mācīties un mūsu augstskolām un tam līdzīgi. Bet tajā laikā skaidrs, ka cilvēki dzīvoja uz vietas, un mūsu tā saucamā republika, ja, Padomju Savienības tātad, viena no dalībniecēm Latvija, bija tāds diezgan rūpniecisks reģions, un diezgan strauji attīstoši, tā teikt, reģions. Un šo reģionu sabrauca ļoti daudz cilvēki, gan sabrauca paši, gan arī tika savesti. Nav svarīgi brīvprātīgi, ne brīvprātīgi, bet viņi arī tika savesti un dzīvoja šajā valstī un strādāja šajās rūpnīcās. Respektīvi būvēja šo valsti. Un bija šajā lielajā garajā periodā, bija cilvēki, kas dzima šeit, šajā te teritorijā dzima. Un tajā laikā tu gribēdams nevarēji nodrošināt visiem iedzīvotājiem skolu latviešu valodā, piemēram, izglītības iestādi. Gan pirmskolas, gan pamatskolas, gan tālāk arodskolas un tam līdzīgi. Un lielākā daļa, un tas ir saprotam iemeslu dēļ, lielākā daļa
mācījās krievu valodas skolās, kur viss tika pasniegts krieviski. Sabiedrībā valdīja divas valodas, gan krievu, gan latviešu. Kas ir interesanti, ja salīdzina ar šodienu, tajā laikā neviens nenicināja latviešu skolas. Tās tika uzturētas, ne tik milzīgā skaitā, protams, kā šobrīd, bet viņas tomēr tika uzturētas. Neviens negribēja, tā teikt, ierobežot un aizliegt to latviešu valodu. Tādas runas nemaz nebija, un vai nestāst visādi antiņi, pantiņi. Ja? Latviešu kultūra tika uzturēta pie dzīvības, ne tikai latviešu, arī latgaļu, arī kuršu, starp citu, kura nu jau, man liekas, vairs nav. Ja? Tur, man liekas, pēdējais kurses nomira, kad te relatīvi nesen. Bet katrā ziņā paražas, tradīcijas un tamlīdzīgas lietas ar uguni neviens nedzinārā un cilvēkus šajā periodā negrasījās tur izsūtīt vai vēl visu kaut ko, bet bija pilnīgi cita sociālā domāšana šajā teritorijā. Un cilvēki nešķiroja viens otru. Jā, protams, bija kaut kādi, teiksim, kaut kādas nesaskaņas, kuras nāca kā paudžu paudzēs mantotās, kur tur vecāki tiešām kaut kādā pēc attiecīgiem periodiem ienīda vienus, pēc tam ienīda otrs un tamlīdzīgi. Riktīgi sniegu. Bet kopumā tas, kad lielākā daļa mācījās krievu skolās, lielākā daļa būtībā visās rūpnīcās, veikalos, kur tik neieja, runāja krievu valodā, arī visas afišas, uzņēmumu, nosaukumu, pieturs un vēl viss kaut kas bija krievu valodā, tad ir pilnīgi loģiski, ka šiem cilvēkiem dzīves laikā, ka viņi jau bija nodzīvojuši, piemēram, savus 50 gadus līdz tai, wow, neatkarībai 91. Gadam, ka viņiem jau bija sevi 50, bija jau sevi 60 un tamlīdzīgi. Skaidrs, ka viņi jau pusdzīvi nodzīvojuši iespējams lielāko daļu, un viņiem nahar nebija vajadzīga tāda latviešu valoda. Vai arī viņi šeit bija dzīmuši, skolojušies, strādājuši, auguši, precējušies. Un tur pat 60-70% jauniešu, kas bija 80-90. Gadi, viņiem vecāki bija jauktās ģimenes, tā saucamās jauktās, kurās viens vecāks runāja latviski, otrs vecāks runāja krieviski, vai varbūt ukrainiski, vai poliski, vai lietuviski. Tieši tas pats variants, kā piemin kaut kādus kara gājienus. Krievija okupēja Latviju, Vācija okupēja Latviju, tamlīdzīgi. Bija periods, kad ģimenēs viens vecais tēvs karoja vienā pusē, un otrs vecais tēvs karoja, un vecmām vai kaut kas tamlīdzīgs karoja otrā pusē. Un ko te viņam tagad pļāviens? Dirs plēst pušu tikai tāpēc, atvainojot par rupībām. Šie cilvēki šeit dzīma, skolojās, strādāja, veidoja ģimenes, būvēja šo valsti, lai kāda viņa būtu, viņi viņu būvēja. Nevis izpļakarēja kā tagad. Jančika vārdiem jāsaka, jā. Un tagad man grib kāds iegalvot, ka man ir pēkšņi jāsāk ienīst kāds, kurš runā krievu valodā. Jo te man pēkšņi jāsāk šķirot, ka krievu valodā runājošajiem nevajag palīdzēt ar pārtiku. Nevajag palīdzēt imans labdarības akcijā, tāpēc, ka viņi runā krieviski. Un es uzskatu, ka tie, kas tā uzskata, ir totāli ar galvu atsaldēti cilvēciņi. Un tie jaunieši, kuri ir dzimuši pēc 90. Viņi vienkārši nezin, kas tas tāds ir. Viņi nezin, ka ir savādāk, viņi ir piedzimuši savā jaunajā brīvajā Latvijā, kas šobrīd mums ir vai ne. Viņi ir pieredzējuši šitos te mudakus pie varas, politisko ideoloģiju rietumu, kur noniecina visu, kas ir saistīts ar mūsu kaimiņu valsti vai ar mūsu vēsturi. Un tā skaitā ir panākuši to, ka mēs tagad iznīcinām grāmatas attiecīgo literatūru, mēs iznīcinām attiecības ar kaimiņu valstī, mēs iznīcinām biznesu, mēs iznīcinām ģimenes, mēs iznīcinām jebkādu sadarbības spējīgu pozitīvu skatījumu nākotnē, kas attiecās uz ļoti daudzām ģimenēm. Un tam līdzīgi, tāpēc, ka ļoti daudziem ir rādi vienā robežas pusē, rādi otrā jū robežas pusē, jo daudzi jau šobrīd saist kaut kādā veidā to visu ar Krieviju. Kāds nahērs sakars? Pastāstiet man. Piemēram,
Šie cilvēki, kuri iet Imants labdarības akcijā, tā ir skaitā runājošie krieviski, un mēs viņus mēdzam saukt pa krieviem. Kaut gan es, mans uzskats, ka viņi ir latvieši, vienkārši krievu valodā runājoši. Tāpēc, ka latviešu tas nenozīmē, kādā valodā fucking tu runā. Latviešu tas nozīmē ar to, kas ir tavā prātā, kas ir tavā sirdī, dvēselē, johai, dier ārā. Tas, ka tagad vesels lērums ar mūsējiem imigrantiem, emigrantiem bļāviens aizpird projām uz Īriju, uz Angliju, uz Vāciju, uz Zviedriju un dzīvo latviešu rajonos un nav iemācījušies ne A, ne B angļu valodā, tas nozīmē, ka viņi ir sliktāki. Tas, ka viņi strādā īru rūpnīcās, pako sendvičus vai velsiņu zin kādas mēsas. Tas nozīmē, ka viņi tagad ir jādeportē, viņi ir tagad viņi necilvēki, un ja viņi nonāk grūprībās, viņiem nav jāpalīdz. Un te ir runa tikai par tiem, kas tagad ir aizbraukuši pēdējos gados pie veselības, savos gados. Bet es runāju par tiem cilvēkiem bļāviens, kas šeit ir dzimuši, viņš piedzima tajā Imanzas rajonā. Viņš palīdzēja būvēt bļāviens to Imanzas rajonu. Paskaitiet, cik gadi ir tai mājai. Viņai sen eksploatācijas termiņš ir beidzies, tas cilvēks ir senāks kā tā māja bļāviens. Un jūs gribat teikt, ka es viņam nevaru iedot makaronu paku bļāviens, tikai tāpēc, ka viņš runā krievu valodā. Viņš varbūt tās ir bļāviens tev kaimiņam, latvietim, urrā, patriotam, bļa, tēvs vai māte. Tāpēc, ka es tev vēlreiz saku, ir veseli čupar paudzi cilvēkiem, kuriem vecāks viens ir tāds un otrs ir tāds. Un galu galā viņi visi ir cilvēki. Un pie dirsas kādā valodā viņi runā. Tie ir mūsu cilvēki, bļāviens, nebūtu bijis viņu, nebūtu bijis ļoti daudz, kas mūsu valstī. Da varbūt arī šīs pašas valsts nemaz nebūtu bijis šajā veidojumā, šajā sasodītajā brīvībā, ka vēm daudziem gribās no tā. Es nesaku nevienu vārdu, ka tajā laikā kaut kas bija baigi labāk nekā šajā laikā. Kaut gan bija labāk, un jebkurš to apliecinās, kas to ir piedzīvojis. Ja neskait atsaldētos. O, jā, lielākā atruna. Tajā laikā nevarēja dabūt preces, tad dirsā iebāstu savas preces. To arī tagad es apkāros ar 3. iPhone, 15. iPhone. Vēl tev tikai svarīgas ir preces. Sasodītie patērētāji. Nekas neinteresē, ne cilvēcība, bļaģ, ne attiecības, ne kaimiņš, ne radinieks, vispied irs. Tu neesi, bļaģ, nošļurinājies, nebrauc ciemos. Tu runā krieviski, nebrauc ciemos. Tu runā ar krievu valodā, ar savu radinieku pa telefonu, bļaģ, nebrauc ciemos. Kas notiek tauta ar jums, bļāviens? Kas tas ir? Par ko pārvēršās cilvēki, bļāviens, pie šīs sasodītās propagandas? Es, bļaģ, dzīvoju rajonā. Man bija 500 vēku no Herzinci kāpiņu telpām un blakām vēl, bļaģ, visus zināja, kas tur dzīvo. Visus. Un draugi bija visi. Neatkarīgi no tā, kādā valodā viņi runā. Un tajā laikā pie sociālās domāšanas viņi visi, tie vecāki visi, nodarbojās ar bērnu audzināšanu. Nevis valsts, nevis sistēma audzināja bērnus un uztraucās, bet paši iedzīvotāji tai skaitā. Un jebkurš par tevīm iestātos, nerunājot par to, ka tu runā latviski vai krieviski. Un arī es tieši tāpatās, ja iešu garām un bērnu abižos, man būs pilnīgi pie dirsas, kādā valodā viņš runā. Un būs pakritis cilvēks ar spieķi bļāviens, un man būs pilnīgi pie dirsas, kādā valodā viņš runā. A jūs man rakstat, bļaģi, kāpēc es dodu makaronu pakas? Cilvēkam, kurš runā krievu valodā, Imantas rajonā bļāviens, cilvēkam, kurš šeit ir nodzīvojis visu savu mūžu. Pret kuru šie varas izdzimteņi izturās tā kā pret niecību, nodrošinot niecīgu pensiju, ar kuru viņš knap var nomaksāt savu īri komunālos. Uztaisot aferu ar sasodīto privatizāciju, kur cilvēkiem uzlika uz viņu pleciem rūpes par komunālajām visām sistēmām, par ēkām, kuras jau ir zaudējuši eksploatācijas termiņu. Brīvība pie mūsu valsts brīvības esošie varoņi šitie te pie varas, bet ko viņi panākuši? To, ka mēs, bļaģ, visi stāvam rindās, un kas ar mūsu paudzi būs, ar šitiem urrā patriotiem. Viņi domā, ka šodien viņam ir iPhone kabatā bļāviens, un tad viņš ir krutais un varenais, un tie pārējie visi ir niecības. Bļaģ, nodzīvo līdz saviem 70 gadiem. Nu, nodzīvo, un pie šitās sasodītās ideoloģijas domāšanas. Vienīgais, ko tu dabūsi, tas ir vibratoru, bļaģ. Un nepareizā caurumā.
Jā, varbūt Ahirēna emocionāli, varbūt rūpja. Bļeļ, kā savādāk var kaut ko pateikt šiem cilvēkiem, kas man raksta tādus tekstus? Bļeļ, urrā patrioti. Es uzskatu, ka tie ir mūsu cilvēki. Es nerunāju par tiem, bļaļ, dalbanutajiem, kuri ir ietenušies kaimiņu valsts karogos, bļauj, mēs varam atkārtot vai vēl kaut ko. Es par to nerunāju. Un slimi cilvēki ir visās sabiedrības slaņos. Arī mums Latvijā ir pilnīgi dalbajumi, un ar to es katru dienu pārliecinos ar vienu vairāk un vairāk. Bet pat tam niecībai. Es iedošu to makaronu paku. Tāpēc, ka es neesmu necilvēks. Un es neļauju nevienam politiskajam izdzimtenim man diktēt, ko domāt. Man diktēt, ko just, bļaļ. Tas, ka viņi skalda un valda, tas nenozīmē, ka es to darīšu. Tas pilnīgi noteikti, bļaļ, to nenozīmē. Vēlreiz atvainojos par vairākām rūpēm. Nē, neatvainojos. Tā kā nē, man nav, kā man te komentāra teica, vai tev ir bail pateikt īsti, ko tu domā par krieviem. Man nav bail, vecīt. Nav. Tas to ar savu noslēpto profilu, bez draugiem, bez bildēm, es pārmīzu bikses. Tāpēc, ka tu esi provokātors. Lai kas to arī būtu. Man nav bail. Un tieši tur arī man nav bail pateikt skaidru savu nostāju. Par to, ka neviens pie varas esošu izdzimtenis neliks man sākt ienīst savu kaimiņu, kas dzīvo man kaimiņu mājā, kaimiņu ciemā, kaimiņu pilsētā, bļāviens. Un arī kaimiņu valstī es nesākšu ienīst to kaut kādu vienu cilvēku, tikai tāpēc, ka kāds man to ir pateicis. Nekad nebūvējiet savu viedokli par kādu no baumām. Nekad. Cilvēkam nav jānopelna cieņa. Tu esi piedzimis, tu esi cilvēks, un tevi var cienīt un ciena par to, ka tu esi. Cieņu var tikai zaudēt. Saprotiet, zaudēt. Un šādi te dalbajobi, kuri man raksta šādas komentārus, kuri cenšas manos sekotāju vidū izprovocēt naidu tikai tāpēc, ka cilvēki runā krieviski. Viņi zaudēja jebkādu cieņu manās acīs. Un tāpēc pēdējā laikā man prasa, kāpēc tu dzēs šitos te bloķē profils? Nu tātad tu esi viņiem saistīts, ja jau tu zini, ka es viņus dzēšu. Jo pēdējā laikā tiešām esmu izdzēsis mēnešu laikā, šķiet kāds 20 cilvēks esmu nobloķējis. Tāpēc, ka non-stopā man ir šādi veida teksta uzbrukumi par to, ka kāpēc es nešķiroju cilvēkus, bļaļ. Elementāri, tāpēc, ka es domāju savādāk. Elementāri. Un tas, ka tu esi urrā patriots, iesprausti vienā vietā sev karogu, tikai tāpēc, ka tev to tur iesprauda, tas neliek man mainīt savu viedokli. Tie ir mani cilvēki, un nav svarīgi sasodīts, kādā valodā viņi runā. Latviski, krieviski, lietuviski, igauniski. Bet ja viņš šeit dzīvo, šeit mācās, šeit laiž bērnus savas pasaulē, šeit veido ģimenes, šeit strādā, iegulda sevi šajā valstī, tātad viņš mīl šo valsti. Un nav svarīgi, kādā viņš sasodītā valoda. Reku pilna dirsa jaunajiem sabraukuši no Japānas, no Anglijas, no Herzin kurienes vēl un runā laustā latviešu valodā. Ar ko ir sliktāks tas cilvēks, kas šeit visu dzīvi ir ieguldījis, un viņam tagad ir jaubago? Tur jau iet tikai tie, kam nevajag. Atnāc apskaties. Neviens. Neviens man neliks domāt savādāk, kā es domāju. Varbūt es kļūdos. Varbūt man nav taisnība. Varbūt es arī esmu pilnīgs dalbajobs šajā jautājumā. Tā ir mana izvēle. Tā ir mana izvēle. Man arī, man māte ir latvieta,
un man tēvs bija armēnis. Un ģimenē es runāju gan latviski, gan krieviski. Un vai man par to būtu jākaunās? Nē. Nē. Drīzāk man ir kauns par tiem cilvēkiem, kuri neherā nesaprot. Runā muļķības. Un palīdz izdzimteņiem pie varas veidot šo naidu. Veidot šo sasodīto politiku, kura ved mūsu valstu uz totālu degradāciju. Un sabiedrību uz totālu debilizāciju. Bet par to vajag uztraukties. Nevis par to, ka mēs iedodam kādam krievvalodā runājošajam makaronpaku. Es ceru, ka mans viedoklis ir saprotams. Un es ceru, ka šī ziņa nonāks līdz visiem dalbajobiem, kuri man sūta šādas te ziņas. Vienkārši nesakojiet, atsakojiet, neklausoties, nerunājiet, nerakstiet man, bļeļ. Ejiet, rakstiet saviem. Tiem, kas ienīst visus par visu. Pārējiem atvainojos par iespējams aizskarošo leksiku. Ja man kaķis brīna. Jā, Nāču, viņš ar mani saka nelamājies. Bet nu es atvainojos, es esmu emocionāls cilvēks, un es netaisos tēlot, lai nopelnītu kādu laiku vairāk vai tam līdzīgi. Man tas ir pie dirs. Bļāviņ, sasodīt skaisti. Tas man arī patīk, lai būtībā latviešos. Gan latviešu valodā runājošajos, gan krievu. Tas, kad, lai cik sūdīgi būtu, mēs protam priecāties par to, kas ir. Un tad ir visiem pārējiem, kuri nav, manuprāt, nav dalbajobi, un kuri man nesūta šādas stulbas ziņas. Es gribu teikt paldies jums visiem. Paldies, ka jūs nepadodaties šādien te sabiedrības pabirām, kuri sēj tikai naidu. Es nešķiroju. Un nerakstiet man. Nu, nesanāca man 10 minūtēs. Bet jā, ir tālāk šķūrēt. Akal sniega. Un šo viedokli, tie, kas man seko šos 4 gadus, viņi zin, ka es nekad neesmu mainījis. Viņš vienmēr man tāds arī ir bijis. Saglabājam sevi šo cilvēcību. Nu, neļaujamies šiem vaiprātam. Tie ir mūsu cilvēki. Tie ir mūsu cilvēki. Mēs nedrīkstam sākt ienīst savus draugus, radus, tikai tāpēc, ka viņi runā savādāk. Pat kaut vai tādēļ, ka viņi domā savādāk. Tās ir viņu brīvās tiesības. Mēs visi esam cilvēki. Mēs esam nākuši šajā pasaulē ar visu to, kas mums tiek dāvāts. Un mums nav tiesības noteikti. Tu to drīksti, tu šo nedrīksti un tam līdzīgi. Ja cilvēks jums ar savu rīcību nenodara pāri, tad viņš var darīt da jebko. Un es pie tā arī turos. Es varu darīt da jebko, ja vien mana rīcība nenodara pāri kādam citam. Un man nav tiesības kādam norādīt, to ar šito drīksti draudzēties, to ar šito nedrīkst draudzēties. Es pat savai meitai vienkārši ieteikumu formā šo pasniedzu. Bez pavēles, bez sankcijām vai vēl kaut ko. Nu, saglabājam, bļāviens, nu, savu esi un nekad nezaudējam to. Nē, protams, ja tu esi atsaldēts ar galvu, atsities savā laikā pret galdiņu un tev kaut kas ir noticies, protams, nezaudē savu esi, tu esi topā. Bet pārējiem, tiem, kas saprot, par ko es runāju, nu, neļaujieties. Un paraugieties apkārt, beidzot ziema. Es saprotu, ka viegli nebūs, bet pat šajās dienās es arī mēģinu visu kaut ko darīt, kustēties un dzīvi iet uz priekšu, lai kādi viņi ir, bet viņi ir. Protams, būtu vēlams labāk, bet mēs nevaram daļai ietekmēt to, ko mums nodrošina tie, kas tomēr ir lielāk, vairāk, nu, spējīgi kaut ko, teiksim, tie paši dalbaģobi pie varas. Viņi ar saviem instrumentiem dara kaut ko tādu, ko
es šobrīd nevaru varbūt ietekmēt. Bet ir tik daudz, ko es varu ietekmēt, un savu viedokli es varu ietekmēt, savu nostāju jebkādos jautājumos, medicīna, politika, aizsardzība, drošība, psiholoģija, filozofija, jebkas es varu to visu kontrolēt par sevi. Un neviens man nenorādīs, vai man tas garšo, neviens man nenorādīs, vai šitas man ir veselīgi vai nē, neviens man nenorādīs, vai man kādu ienīst vai nē. Un es ļoti, ļoti ceru, ka vairums mūsu valstī, un es redzu, ka tā arī ir, to saprot. Bet šis video, šis te, vairāk tomēr ir tiem tur. Un es nezinu, pat atāt sakot, kā viņus nosaukt. Es pieņemu, ka tie ir tie, kas vienkārši nezin. Nezin, par ko runā. Un tā ir tā kļūda mūsu vecākiem, es teikšu. Jā, par maz tika skaidrots, par daudz uzticējās sistēmai, ka skola jau visu pasniegs vai kaut kā savādāk. Nē, nu nopļekarējām, kā Jančuks teiktu. Jā. Liela daļa no mūsu sabiedrības ir nopļekarējusi un ļāvusi saviem bērniem sagrozīt šo galvu. Un to pateiks vairums, kam ir bērni 20 gadu vecumā, 30 gadu vecumā. Un, diemžēl, liela daļa no šiem bērniem, nu pat nesen, saviem vecākiem teica, nē, nebraukšu pie tevis ciemās, komēr tu neesi izdarījis to vai šito. Un tie paši, kas šodien sākā, nu, neskaties tos kanālus. Ajajaj. Lai kā būtu, vienmēr saglabājam savais. Jā. Paldies. Kā dodat man iespēju izteikties? Jo man tas ir svarīgi. Ne tādēļ, lai jūs ieliktu laiku, bet tādēļ, lai jā, varbūt par šī lamāšanās, šī emocionālā tāda uzplūdi, varbūt, ka tie liek kādam smadzenēs sakustēties kaut kam un paraudzīties savādāk uz visu notiekošo. Labi, jāatšķūrēt. Cilvēks par cilvēcību. Nekad nezaudējiet savais. Pagaidām no tā.